Un kā tu šodien jūties? Optimistiski, aizrautīgi, dakaini? Esi tu pats nēsājot super ērtas kēdes. Izvēlies krāsas, izvēlies stilu, izvēlies komfortu. Gūsti patiesu enerģijas lādiņu. Vienīgās super ērtās kēdes ar oriģinālo Volkmax nopuļoto zoli, kas izstrādāta Vācijā. Jaunās un super ērtās Volkmax kēdes ir pieejamas par pus cenu. Pasteicieties un izvēlieties savas tikai par 24,90. Nenokavē, preču skaits ir ierobežots.